Nu, prieks redzēt, jau nav sēnā. Nav sēnā satiekamies. Es tev gribēju pajautāt. Tu man gribēji pajautāt? Nu jā. Tā kā es domāju par to tēmu, kā tā ir formulēta, man likās, ka šajā formulējumā slēpjas nevis kā ir iespējams saruna, bet pieņēmums, ka sarunu varētu nebūt arī iespējama. Ļoti precīzi, manuprāt, tu esi. Bet es tev gribēju pajautāt, kāpēc tev liekas, ka saruna ir kaut kas tāds, kas varētu nebūt iespējama, ja šķiet, ka saruna tāpat sarunāšanās vai tāpat kā domāšana šķiet pilnīgi dabisks un pats pa sevi saprotams process? Nu, pirmkārt, man tas nešķiet pats par sevi saprotams un vēl mazāk dabisks process. Saruna ir visnotaļ mākslīgs un negalīgi nedabisks process. Un mākslīgs tai nozīmē, ka prasa kaut kādu māku un mākslu. Proti, lai sarunātos, ir jāmāk vai jāprot sarunāties. Un tā kā to nekur nemāca, nevienā skolā, tad, saprotamu, iemeslu dēļ vairums līdzcilvēku to neprot. Tas ir viens. Otrs apsvērums ir saistīts ar pirmo, tā kā lielākā daļa sarunāties neprot. Tad sarunas ir kaut kas tik rets, tik reta parādība, ka tas ir tuvu tam, ka viņas nav iespējams. Viņu retums ir tāds, ka rādās tuvu neiespējumam. Bet, protams, lai iezīmētu to, nu, kādas tad sarunas ir nedabiskas, mākslīgas, tādas, kas prasa māku un mākslu, ir kaut kā viņas jāatšķir no tām visām sazināšanās un pļāpāšanas formām. Komunikācijas. Jā, no dažāda veida komunikācijas. Vai arī no dažāda veida dialogiem. O, no dialogiem starp kultūru, piemēram, jā, dialogiem. Piemēram. To varētu nošķirt. Un arī no dažādu no dažāda veida pļāpāšanām, small talkiem un citām vārdus izmantojošām dzīves sadaļām, kurā saruna, nu, iedomāsimies, es ieteiktu sākt no, neiesaku to nekur sākt, es pats sākšu, jā. A tu sāc no kurienes tu gribi. Manā dzīvē ir bijušas dažas sarunas, kuras ir mainījušas to, kā es domāju par kaut kādām lietām. Tā man ir viena no svarīgām pazīmēm kaut kam, ko es sauktu par sarunu. Savukārt tāda veida vārdu apmainīšanās ar vārdiem, nu kā ar klucīšiem vai kā ar viedokļiem, kuros nekas nenotiek ar manu domāšanu. Nu, tas būtu pirmā pazīme, ko es teiktu, ne, nu, tā nav saruna, tā ir kaut kas cits. Piemēram, pļāpāšana. Atvaino, es tev pārtraukšu mazliet. Tātad tās īpašās gudrās sarunas nosacījums vai precīzāk raksturojošs lielums ir tas, ka tā saruna maina tavu domāšanu. Pareizi? Jā, bet es nesteiktos viņus saukt par gudrām. Nu labi. Jo viņās varbūt, piemēram, svarīgāka pazīme par gudrību ir patiesums un atklātība. Proti, kurā tāda spēja neizlikties, nu, ar diviem paņēmieniem var izjaukt jau kādas sarunas iespējamību. Viens, izlikties, ka tu zini to, ko tu nezini, vai ka tu esi gudrāks nekā esi, un otrs, mēģināt pierādīt savu taisnību, nu, sarunu biedram. Tas ir, nu, piemēram, ar to saistīt diskusiju kultūru.
debašu kultūru, kuras mērķis ir pierādīt, ka mūsu viedoklis vai mans viedoklis ir pareizāks, stiprāks, pārliecinošāks nekā tas, ar ko es esmu saskāries. Tur no sarunas nav nesmakas, bet ir apmainīšanās ar vārdiem notiek ļoti intensīvā veidā. Es esmu iedevis savu kaut kādas dažas ievada vārdiņus par to, kā es esmu saprotu sarunu, bet tu man varētu arī pat iedot ievadam dažas lietiņas. Tad, kad pirmo reizi es piedāvāju šādu sarunas tēmu mums, tu teici, nu tas pilnīgs sūds kaut kāds, nu, tā nu gan nav, par to nu gan nav ko runāt. Vai tu, un pēc tam mēs mazliet ar to ar tevi parunājām, tu tā kā pamanīgi, varbūt, ka nemaz nav sūdu. Vai tu vari izsakot to savu ceļu no tā, ka šāda tēma pat pa sevi ir pilnīgi sūds, un bezied, nu nav tur pa ko runāt, līdz tam, ka tu piekriti, nu labi, pamēģinām par to runāt. Nu, kaut kādas banalitātes nāk galvā, bet tas jau nav svarīgi. Nu, gal galā mēs runājām par to, ka mēs runāsim par lielajiem jautājumiem, kā Juris Rubens teiktu. Lūk, un mums arī visas tās iepriekšējās tēmas... Tā mēs kaut kādā ziņā Juri Rubeņu paspārnē te runājām? Jā, nāvis paspārnē. Ah, nu nāvis, jā. Tas viens un tas pats praktiski. Nu nav. Nu labi. Un mums visas tās iepriekšējās tēmas, nu tur pazīsti sevi vai dvēsele un viss, nu tas patiešām šķiet, ka, nu gan. Nu gan pa nopietnē. Un šeit pēkšņi tāda, nu, man jau gribējās teikt sieviešu žurnāla tēma, bet es nokautrējos, jo, nu tādu psiholoģisko padomu, ja, vai kaut kas tam līdzīgs. Es domāju, nu kā tad tā, ka pēkšņi tēma, ja, kur nekā lielā jautājuma nekāda nav. Nu un tad es uzšķīru pats zini ko un izlasīju. Pagai, ko tu uzšķīri? Es neatceros, ko tu uzšķīri. Tu nevar atcerēties, jo es tev to neteicu, bet tu varēji uzminēt. Labi. Un, protams, ka es uzšķīru Pjatigorska nepārtraucošās neprikrašajami razgovoru. Un viņš sāk ar brīnišķīgu to ievadu, kur viņš saka, ka visu dzīvi viņam pārmet par to, ka viņš nerunā pa galveno. Gan sievu to visas intīmās situācijās. Gan ka, draugi zinātnieki. Gan draugi zinātnieki, ka viņš saka, un es negribu runāt par galveno. Jo, lai runātu par galveno, jau iepriekš ir jāzina, kas ir šis galvenais, jāvienojās, ka, nu, jānonāk zināmā kontekstā. Ja? Un tad, lūk, ir lielie jautājumi, jo visi zina, ka lūk jautājums tur būt vai nebūt vai kaut kas tam līdzīgs, tas ir lielais jautājums. Un par to arī mēs runājam. Uz ko pamatojoties? Pamatojoties uz to, ka, piemēram, es esmu beidzis teoloģijas fakultāti vai kaut ko tam līdzīgu, un man ir visas tiesība, man ir zināšanas, lai par to runātu. Proti, šī situācija, kurā, un nu, var turpināt arī Pjatigorska to domu, šī situācija, kurā šis objekts izvēlētais ierakstās kultūrā, ierakstās zināšanās, ierakstās kaut kādā kopējā viedokļu sistēmā. Viņš ir nu, tāds smags ar visu to. Lūk, šis man arī šķiet, pat tiešām piekrītot Pjatigorskam, neinteresants sarunas tas virziens. Man, tāpat kā tev, interesē sarunas, kuras būtībā, kā teikt Pjatigorskis, var mainīt mūsu ontoloģisko statusu. Oho, paga. Lai mēs nonāktu līdz sarunām, kas var mainīt mūsu ontoloģisko statusu, kādam no sarunu biedriem, tev vai man, būtu kaut kas jāzina? Nu, tā kā jāzina, jā. Viss nopietnākajā šī vārda nozīme. Jā, bet, piemēram, tas, ka es nu, zinu kārtību, kādā ieiet jurtā, piemēram, un kā runāt ar jurtas saimnieku, kuram jāsēž, un kādā veidā dzert, teiksim, pienu šņābi un šņaukt to tabaku. Ja? Es baidos, ka nu, šī zināšana tev daudz nepalīdzēs. Kaut gan tā, un arī nemainīs ne man, ne tavu ontoloģisko statusu. Absolūti, kaut gan tas balstās gan uz etnogrāfiskām zināšanām, gan uz manu pieredzi, uz visu kaut ko tam līdzīgu. Tad lūk, ir jautājums, par kādām zināšanām ir runa.
Un tad man ļoti patīk šis izteikums par savām. Tās ir vienīgās zināšanas, tikai tās, kas ir stingri tavējās. Kamēr, nu, piemēram, tas, ka tu nu, atražo kaut ko, ko kāds cits, tā teikt, zina, nav šīs sarunas iespējamības garants vai nosacījums. Precīzāk, nosacījums. Kaut ko, taču nenodrošina sarunas iespējamību. Nē, es domāju, ka šī zināšana... Reklamēt tavas zināšanas un vienkārši pārraidīt par radio. Šī zināšana... Un tur no sarunas nav nesmakt. Šī zināšana nozīmē kaut ko līdzīgi, savas zināšanas. Nozīmē kaut ko līdzīgi tam, ko tu teici. Tikai tu to teici ļoti... Nu labi, es... Pabeidz, salīdzinājumu. Nu, visa, ka pārna. Atklāti un patiesi. Ā, jā. Nu, tie visi vārdi man, nu tev tā. Griežās ausīs. Kaut kāda patiesīguma nosacījums sarunas, patiešām man šķiet ļoti būtisks, bet tagad pasaki, bet kā... Bet tas nav saturisks nosacījums. Jā, bet ko tas, tas nozīmē? Tas ir nodomu, nolūku, proti tas uz to, uz ko tiecās saruna. Nevis to, ko kāds no sarunbiediem nes labi, patiesums bet, vai nav... Vai patiesība nav tas, ko kāds no sarunbiedriem piedāvā otram? Tas ir kaut kas tāds, uz ko saruna varētu būt vērsta, no, bet, vai viņa būtu reāla saruna. Manā izpratnē, cik es arī domāju par to, vai man ir bijušas tādas sarunas, kas kaut ko ir mainījušas. Pavisam noteikti ir bijušas. Uh-huh. Galvenokārt ar sievieti. Uh-huh. Tās ir mainījušas mūsu attiecības. Mm, bet, varam neko. Nu, un pārsvarā uz sliktu. Vai arī, pārtraukuši šīs attiecības. Nu, lūk, bet tas, starp citu, nav slikts. Es tev gribēju atgādināt par to piemēru, ko es daudz reiz stāstīju, bet šeit, tā teikt, publikas dēļ vēlreiz arī atkārtošu. Nu, proti, runa par Prustu, precīzāk par Svānu un Albertīnu, un viņu tās pirmās, nu, kaislības un tuvināšanās gaismā, viņi sarunājās. Nu, viņi sarunājās tādēļ, ka toreiz bija modē sarunāties un runāja par kultūru un par mākslas dzīvi un teātru. Salonos. Jā, salonos. Nu, viņi, pieņemsim, nesēdēja tajā brīdī salonā, bet runāja tieši šo small talk režīmā. Un tad tā Albertīna, kura, kā mēs zinām, nu, bija savā ziņā tāda sieviete, kura nu, mīlēja naudu un vīrieša naudu un visu kaut ko tamlīdzīgu. Un viņa bija no manām zemāka slāņa, salīdzinājumā ar Svanu. Un tad viņa, bet viņa bija iemācījusies šo sarunu stilu, tēmas un tamlīdzīgu, un mierīgi varēja risināt šo sarunu uz priekšu. Bet cits starpā sarunājoties, viņai pasprūk kaut kāds tāds vārdiņš. Nu, piemēram, nu, mēs varētu kaut ko, es uz labu laimu latviski, piemēram, viņi saka, nu, tur tā un tā ļoti skaista nu, izrāde. Nu, tas bija vienkārši episki. Uh-huh. Nu, piemēram. Un runā tālāk, ja? It kā nekas nebūtu noticis. It kā nekas, un nav jau arī nekas īpaši noticis, jo, nu, normāli runā, bet vārdiņš uzreiz viņš iezīmē kaut ko tādu, kas ir, nu, pat netiek slēpts, bet parāda kaut kādu patiesu, no kurienes viņa ir, kas viņa ir patiesībā, ja drīkst teikt. Uh-huh. Un tas Svans, viņš pat to nefiksē, to vārdiņu, bet viņš pēkšņi saprot, ka viņš, jo viņam tāda dieviete, bet pēc šī vārda no izskanēšanas viņš saprot, ka viņš viņu var skūpstīt. Un viņš to arī dara. Proti, mainās, diezgan būtiski mainās šis attiecību līmenis, ja tāda rīks teikt. Attiecību dinamika būtu mainās, pilnīgi. Nu, attiecoties vārdam episki. Jā, piemēram. Un savā ziņā, tāpēc es arī domāju, ka tad, kad mēs runājam par to, ka nu, ir ārkārtīgi, nu, cilvēki izskatās gudri, tikmēr, kamēr viņi... Sāk runāt. Pirms sāk runāt, jā. Izskatās diezgan gudri. Kad drīz visi, jā.
Un tad, kad viņi sāk runāt, un es vēl varētu piebilst vai rakstīt, jo man tas ir, nu, ja man kāds atsūta kaut ko rakstīt, jā, tad man, nu, tas ir uzreiz. Ir viss ir vaļā. Viss ir pilnīgi un galīgi skaidrs, jā, milzīgiem burtiem ir uzrakstīts. Bet, ka runā arī diezgan ātri var redzēt, nu, un tā ir arī mūsu pieredzes lieta, runājot ar cilvēkiem saprast, vai kaut kas interesants tur būs vai nebūs. Bet tās ir cita veida sarunas, bet kuras visas liecina par vienu, ka saruna var kaut kādā tīvainā veidā runāt par, ja tā drīkst teikt, par patieso lietu stāvokli. Kaut gan pats patieso lietu stāvoklis, protams, ieliksim viņu iekavās. Ieliksim iekavās. Jā. Es gribētu atsaukties uz to, ko, kā tu izstāstīji savu ieskatīšanos Pitagoras tekstos, kur nebeidzamā saruna, pats šis iedziens un tas, kā viņš viņu ievieš, un apraksta... Ir ar brendumu saistīt. Ar brendumu, jā. Nu, protams, tas ir saistīts ar vienu īsu epizodu, kur mēs esam atgriežusies no kārtējā brauciena pa Amerikas Savienotajām valstīm un runājušies ar dažādiem filozofiem. Un viņš man prasa par dažiem no viņiem, un es viņam saku, ka, lūk, tāds Roberts Brendums saka, ka viņam baili ir tikai no vienas lietas. No tā, ka beigsies saruna. Un viņš visu rietumu filozofijas vēsturi, kā saruna ar lieliskajiem mirušajiem, ar tiem, kas ir jau aizgājuši, protams, aplūko visu rietumu filozofijas vēsturi kā lielu sarunu. Un bailes ir tikai no tā, ka viņi beigsies. Tajā brīdī, kad es to saku, Pitagors saka, o, šito es, un sāk rakstīt uzreiz to priekšvārdu. Nu, pēc stundas viņam jau bija priekšvārds gatavs, kurš saucās nebeidzamā saruna. Bet tas vēl bija brīdi pirms tam, pirms tā laika, kad viņš sarunu padarīja par filozofisku pārdomu priekšmetu. Un tas kļuva par filozofisku pārdomu priekšmetu kā vienīgā forma, kā filozofija spēja pastāvēt. Saruna kā tā forma, kādā filozofija nekā citādi nepastāv. Tas ir pēdējo 3-4 gadu Pitagorska, nu, to visu divaino klašu un semināru apsvērums, ka bez, tikai sarunā arī filozofija pastāv. Un es šo atceroties šodien domāju par to, ka ir taču tik dažādas sarunu piemēri, teiksim, grieķu, es nezinu, vienkāršojot grieķu, indiešu, ķīniešu un varbūt, teiksim, ebreju, senebreju kultūrās. Es pieminēšu vienkārši četras piemēras, kas man ienāca prātā, kā ļoti atšķirīgas saruna. Piemēram, Upanišādas, kas sastāv gan arī tikai no sarunām, tur sarunājās. Bet kādas tās ir sarunas? Atnāk karalis, valdnieks, pie vientuļnieku, kurš dzīvo mežā un ir sapratis, kā viss ir patieso lietu stāvokli, un jautā viņam. Nu, un tad vai nu vientuļnieks viņu izmuļķo un demonstrē, ka viņš vispār nav pat sapratis, ko viņš prasa, un aizraida vai izstāsta viņam un noved viņu pie līdzīgas zināšanas, kāda ir paša. Protams, tā ir saruna, protams, tas nozīmē, ka indiešu domāšanas pamatā saruna ir starp zinātāju un zināt gribošu. Un ir tātad atnācis viens, vienalga, viņš ir valdnieks, karavīrs, namatēvs, un viņš atnācis pie tā, kurš zina. Un uzdod viņam jautājumu. Atvaino, tādu pašu es gribēju minēt, ir arī Krišnas un Arjunas situācija. Protams, tā ir tieši tad pat viens zina, un tas ir, es teiktu, ka indiešu kultūrā labas sarunas paraugs. Viens zina, otrs zināt gribu un uzdod jautājumu. Varbūt netik liela ietekme, bet piemēram, Joan Zi ķīniešu tekstos. Joan Zi ir dažas sarunas, kas nav salīdzināmas ar Upanišādu sarunām, vai arī ar sengrieķu, vai ar ebreju, bet ir pilnīgi cita žanra sarunas. Tad divi gudrinieki ir pavasaris, un viņi uzkāpuši uz tiltiņa. Viens saka, re kā zivis priecīgi lēkā. Un otrs viņam saka, kā tad tu zini, ka zivis priecīgi lēkā, tu taču neesi zivs. Un tas saka, a kā tu zini, ko es zinu, tu taču neesi esi. Un šī saruna, kādas ir vairākas, Joan Zi, kur nevien, tur nav neviena zinātāja. Un neviens arī nepretendē uz to, ka sarunā zināšana varētu būt klātesoša. Bet saruna atklājās kā noteikti domāšanas vai dzīves forma,
kādā brīvi nu, vēja cilvēki, viņi pastāv. Viņi brīvi sarunājās pie vīna. Un reizēm, nu, piemēram, tur ir brīnišķīga saruna par to, kā atšķirt šo no tā, šis un, nu, šis un tas taču ir atšķirīgi. Un vesela labs pusi nu, mūsu formātā sarunājās par to, kā šis atšķirās no tā. Un šķiet, ka it kā nekāda zināšana tur nevairojās, bet atklājās tas prieks vai tā sarunas, saruna kā iespējama dzīves forma. Tad es teiktu trešā, piemēram, Senebrei, kur es par piemēru, teiktu, Ābrahams sarunājās ar Dievu. Un viņam tur saka, ka, nu, ja nu tas un tas, tad to Sodomu un Gomoru, nu, tur viss viņa gals būs tam pilsētā. Un Ābrahams saka, bet, nu, ja tur būs 25 taisnie, nē, nu, ja tur būs 25, tad nē, tad saglabāsim tās pilsētas. Bet, ja 20, un tā, un beigās, nu, ja 5, Nu, proti, tīlēšanās, proti, Ābrahams ar Dievu tīlējās. Un beigās vienojas, ja būs 5, tad arī saglabās, bet neizrādījās, ka nav neviens, un viņš sadeg sēru ugņu. Proti, tīlēšanās ar Dievu, kā sarunas, nu, ja grib ne tikai tīlēšanās, bet vispār sarunāšanās ar Dievu, kuram var kaut ko prāsīt, kur, nu, tāda ir Senebrei. Un tad padomā par to, kā šādu dažādu sarunu paraugos iederās sokrātiskās sarunas, kur jautājumus uzdod, nu, it kā gudrākais no sarunu biedriem, un uzdod pilnīgiem idiotiem, nu, acīm redzamiem objektīviem idiotiem. Lielāko tiesu sokrātiskajās dialogos, Sokrāts ir tas, kurš uzdod jautājumus. Un nevis, lai nodotu kaut kādu zināšanu, nodošanu nenotiek. Notiek nezināšanas izgaismošana. Tiek izgaismot iedomātās zināšanas, tiek izgaismots nu, kaut kādas uzpūsties, uzpūst pašisprāt. Un tas tiek darīts no absolūtas nezināšanas pozīcijas. Bet šī absolūtā nezināšana sakrīt kaut kādā ziņā ar to, ka tas to uzdod gudrākais cilvēks Atēnās. Nu, saskaņā ar Delfu orakulu, tas, kurš neko nezin, nu, kā vēlāk izrādījās, ir tas pats, kurš ir pats gudrākais. Un tad es padomāju, ka šādas te, varbūt, ka ir vairāk tāda sarunu paraugi, kā padomāt par to, kādas vispār ir sarunu, bet tas, kas ir, man, kāpēc man ir svarīgi to pieminēt, man gribētu uzdomāt, ka šie sarunu paraugi ir lielā mērā noteikuši šo kultūru dažādību. Proti, tas, par ko un kā sarunājās, teiksim, pamattekstos, nosaka to, kā tā, kultūra un civilizācija veidojās, uz ko viņi tiecās, kas viņu vispār nosaka. Un nu, salīdzināsim, piemēram, ar latviešu tautas daļradi, kur... Tu domā tautas dziesmi? Nu, piemēram, ja kādas sarunas, par ko sarunājās, Dieviņš vispār neko nesaka. Nu, Dieviņš tur iet kaut kur pelēks tāds pa lauku un vispār nerunā. Saruna nav. Tā par ko? Nu, par kādu? Un nav ne tādu sarunu, ne kaut kāda zināšana, ne nezinātāji, ne sarunas kāda priecīga dzīves. Nekā, vispār nekā. Bet to ties dēju un ziedu. Un... Nu, laimē to tiem turklāt. Nu, labi, iedzirsim, lai sarunām ir vieta mūsu dzīvē. Jā. Es to gribēju, jā. Jā, nē, labi, tu tagad labāk gribi kaut ko, jā. Es to gribēju pātraukt. Brīdšķīgi, pārtrauc lūdzu. Es iespējos jau. Bet pātraukt tādu joku drīzāk, jo es izlasīju arī šodien tavu sarunu ar Brendomu, Robertu, un arī tavu priekšvārdu. Opa. Un tajā priekšvārdā bija diezgan interesants tāds salīdzinājums. Tu raksti par to, ka, ja tev ir bijusi tāda doma, acīm redzot kādreiz, ka būtu nenormāli kruta, ja tu sastāvētu tikai no galvas un rokas, jā, ko šķirt lapas puses. Jā. Jā. Bet mēs varētu arī mazliet paturpināt to uz priekšu. Mēs varam arī iztikt bez tās rokas. Principā jā. Jo, ja mēs runājam par sarunu, jo tad drīzāk mums varētu būt viena liela muti tikai. Un kā ar ausis? Un ausis vajadzīgs. Un kā senie skolotāji ir pamanījuši, ne vēl mums ir viena mute un divas ausis. Kā domā, kāpēc?
lai divreiz mazāk runā, tad divreiz vairāk klausīt. Tad... Jā, lai, jā. Es atceros, ka Pjaķigorskam es teicu, nu, viņš, mēs tur runājam, un es saku, nu, bet tās meitenes, piemēram, kas tur iet, viņš saka, kādas meitenes? Es saku, nu, tur aizgāja. Mm. Viņš saka, nu, es viņus neredzēju, jo man, kā jūs zinat, tikai viena acis rāda, un varbūt arī labi, jo ja man abas rāda, ja es būtu drausmīgs izvirtulis. Bet šajā gadījumā. Bet es tev gribēju pieminēt ko citu, arī balstoties atvainos Pjaķigorski, atgādināt par to brīnišķīgo piemēru, kur ir kaut kāds 18. Gadsimta dandars vai kaut kāds 18. Gadsimta Tibetas Par pasaules galu. Jā, un tas taču ir brīnišķīgs piemērs, jā, kur viņš ilgi ceļo. Jā, viņš ilgi ceļo, tas skolotājs atgriežas dzimtenē, piemēram, Latvijā, un saka diviem saviem mācekļiem, nu, draugi, kas interesants ir, nu, nē, kas interesants ir zināms par pasaules, vai ir kaut kas interesants zināms par pasaules galu. Tas viens saka, nekas interesants par pasaules galu nav zināms, tas nozīmē, ka pasaules gals nav noticis. Un otrs saka, nē, kaut kas, ja būtu kaut kas interesants zināms par pasaules galu, tad nebūtu nekādas jēgas šim pasaules galam notikt. Un šī ir nenormāli interesants pavērsiens, kas vispār mums... Nu, kā lai saka, uzsit viens otram uz pleca no tā viedokļa, ka šīs sarunas, tāpat kā jebkuras, nav bezjēdzīgas. Šīs, ar to domājot, tās, kurās kaut kāda patiesība tiek, nu, kurās kaut kāda patiesība ir klāta. Proti, ja ir šīs sarunas, tad tam, par ko mēs runājam, nav nekādas nepieciešamības vēl notikt. Prieš kam? Dublēt nu, divās formās. Jā, realitāte ir to, kas jau ir izrunāts. Jau, jā, bet izrunāts tas nozīmē, ka pati saruna tiek salīdzināta, atvaido pat slengu, pēc sava antoloģiskā statusa, ar to ar notikumu, piemēram, karu vai pasaules galu. Ja mēs pareizi izrunāsim, un interesanti, piezīmētu Pjaķigorskis, izrunāsim par pasaules galu, tad nav nekādas nepieciešamības vēl pasaules galam notikt. Šis ir dīvains nosacījums, kas, protams, ietilpst Pjaķigorska lielajā domāšanas filozofijas sistēmā, kur šī nu, pasaules notikumu apskatīšana kā doma, nevis kā šis notikums, tiek pielīdzināts pašam notikumam. Un tas man šķiet, starp citu Wittgensteinu, man šķiet kaut kas līdzīgs, bet nu nav svarīgi. Bet tas nu, man... ne tikai doma, bet pat saruna jā. Par to jā. Jau tiek pielīdzināts pašam notikumam. Tieši tā. Un tas liekas, nu, nu ko viņi dara? Nu, viņi sarunājās. Nu, ko var, nu, es tālāk neteikšu to rupjo vārdu, nu, prieš kam tas vajadzīgs? Nu, darīt vai kaut ko, nu, jā. Bet darīšana, varbūt sarunāšanās pavisam noteikti, es esmu par to stingi pārliecināts. Pagaidu šito paskaidro, lūdzu. Darīšana var būt saruna, var būt darīšana no tā viedokļa. Nevis darīšana var būt saruna, bet saruna var būt darīšana. Jā, jā, jā tieši tā. Un šis aspekts man likās ļoti svarīgs, bet es sev uzdevu jautājumu, bet ir. Es sev uzrunāju pat ir. Paklausies. Vai tavā dzīvē, un tev ir bijuši divas vai trīs sarunas, vai tavā dzīvē, es sev prasu, ir bijušas sarunas, kuras ilko ir nu, tādu būtisku mainījušu zināšanu nozīmē. Proti, pēc šīs sarunas es, piemēram, zinu vairāk nekā pirms šīs sarunas. Vai es atceros sarunas, kurās es esmu ļoti daudz uzzinājis vairāk nekā es varu izlasīt, piemēram. Un es atbildu, nē, nav. Un tad es sev jautāju. Bet tad jau iznāk zināšana nozīmē šīs sarunas ir bezjēdzīgas. Un man ir ārkārtīgi grūti atbildēt. Jā un nē. Ja ir runa par zināšanām par sevi, atvaino par tādu, nu, kalamburu gandrīz vai, tad noteikti tās sarunas ir bijušas vērtīgas. Ja ir runa par zināšanām, nosauksim viņas pagaidām objektīvajām, ko var izlasīt, kā teikt, Pjaķigorskis jebkurā grāmatā, jebkurā brošūrā, tad noteikti nē.
Jā, bet no kurienes vispār tāds uzstādījums, ka varētu gribēties iegūt sarunā šādas zināšanas, kuras var izlasīt jebkurā brošūrā? Nē, bet tas ir drīzāk tev jautājums vēlreiz atgriezties pie tās vietas, ko mēs to saviem brīnšķīgajiem tiem piemēriem pa ķīniešiem visu nojauc, kuriem zināšanas vispār neinteresē no šī viedokļa. Jauta. Nu, vismaz John Z. Jā. Tad vai par kādām zināšanām ir runa sarunā? Nu, tajā sarunā, kuru tu iedomājies kā īsti iedzīgu sarunu? Nu, man šķiet, ka manā pieredzē daudz vairāk ir runa nevis par zināšanām vai to nodošanu, bet par nezināšanas izgaismošanu. Sarunās ir atklājies, ka tas, kas man šķiet, kā varētu būt, nu, sabrūk vienkārši kā tāds burbulis, pateicoties tam, ka mans sarunbiedrs, redzot no pavisam citas puses, izgaismo to, kas man pašam nav bijis manāms. Proti, pateicoties, es atceros, man ir garākā non-stop saruna bez pauzēm. 36 stundas mēs runājām. Arni? Ar ķīniešu Arni, jā. Un, protams, ka mēs skārām, nu, viņa nebija tāda vienas trajektorijas saruna, tur bija atkāpes un dažādi starpstāsti, taču tas, kas tajā sarunā atklājās, dažas no tām lietām joprojām man ir svarīgas. Kā, nu, piemēram, manas nepamanītas iedomības formas izteikt savus uzskatus vai viedokļus par cita cilvēka dzīves gaitu, man pēc tās sarunas ir, nu, man ir ļoti grūti. Pateicoties tam, kas notika tajā sarunā, kā viņa virzījās. Es to trajektoriju vairs neatceros. Tad tu šo rezultātu drīzāk varētu dēvēt par pragmatisku, kas skār tavu dzīvi, nevis... Nu, mana dzīve, tās runāšanas forma, nu, proti, kā manu dzīvi tik tālu, cik es viņu runāju. Jo es dzīvi ne tikai tur sēžu, eju, un kaut ko es viņu arī runāju. Un pēc tās sarunas es tā, kā es pirms tās sarunas runāju, nu, neuzdrošinos runāt. Bet tas ir tikai viens spilgts piemērs, kur man saruna ir ļāvusi ieraudzīt citādāk. Nevis es esmu ieguvis jaunas zināšanas, bet man ir atņemts pamats, nu, runāt pavirši par kaut kādām lietām, par kurām es pirms tam atļāvos runāt pavirši. Un ir vēl, nu, manā atmiņā ir vairākas tādas sarunas, kuras izmaina vienu fundamentālu lietu un šo manā domāšanā un attieksmē. Un ar šo vienu izmaiņu pietiek, viņas ir ilgstoša, tā viņas ietekme, tā kā akmeni, ko iedemiet upē, nu, vai ūdenī, viņš virmojās, tikai virmojās gadiem. Nu, tu jūti tā sarunas ietekme uz savu dzīvi. Te man šeit ir... kaut kāds nevis filozofiskais sarunu aspekts, bet kaut kāds terapeitiskais vai dziedinieciskais, kas dažās no sarunām vienkārši ir klātesoši. Un tad ir jautājums, vai šīm sarunām ir kaut kas specifisks, kaut kādas viņa pazīmes, kas varētu kādu sarunu padarīt par dziedinošu un citu par lieku un nevajadzīgu. Un es nevaru teikt, ka es varu aprakstīt kritērijus, bet man šķiet, ka tā ir kaut kāda ļoti veiksmīga sakritība, kur divi cilvēki, nu, ja ļoti veiksmīgi sakritība, tad viens otru dažādos līmeņos vai dažādos aspektos dziedina, bet, nu, mazāk veiksmīgos gadījumos viens no diviem. Taču šīm sarunām, kuras es sauktu par dziedinošām, kuras arī ir retas, viņas ir arī ļoti retas, bet viņām ir kaut kāda līdzība ar tām sarunām, kuras es iesākumā, kuras es uzdrošinātu to sauktu par filozofiskām sarunām vai filozofiski nozīmīgām sarunām, kurās mainās tavu domāšanu. Proti, šie divi ir, nu, gan dziedinošais, gan domāšanu mainošais ir tie... Tās pazīmes, kuru dēļ es kādas sarunas izceltu no visām pārējām. Jo, nu, tur apmainīties ar baumām, ziņām,
Kā, ir kaut kāda atšķirība starp ziņām un baumām? Nu, nav. Manuprāt, nav nekādas atšķirības. Nu, glorificētas tu, baumas. Tu to teici. Jā. Man ļoti patīk baumas ir runa par, nu, par cilvēkiem, ko viņi tur dara un kas ar viņiem notiek. Man, jā, ziņas? Nu, ziņas... Nu, vienkārši glorificētas baumas tikai... Nē, es nesalīdzu. Tu nebija. Nu, labi. Nu, ģenēze viņām ir no baumām. Ziņas ir izaugušas vēsturiski. Bet no tas nav saistīts ar sarunām. Nē, tas nav saistīts. Bet nu, tātad tie baumošana, ir saistīts. Baumošana ar... Pietrigorskis arī mīlēja aprunāt. Pagaidu, ne Pietrigorskis tagad. Jā. Bet viņas ir saistītas ar sarunu. Tā ir nozīmē, ka... Ziņas nav. Baumas ir. Nu, labi, tā kā man tā atšķirība... Labi, pieņemsim, bet tā atšķirība, manuprāt, nav tik liela starp ziņām un baumām. Bet kādā veidā viņas ir saistītas ar, ka apmainoties ar vārdiem, tas ir galvenā matērija, ar kuru apmainās. Dažādi noklausīti, pusdzirdēti viedokļi par to, kā kaut kur, kaut kas kādam notiek. Vai pašam. Tas ir tas, ar ko ētera laiks aizpildās lielākā. Interesanti, es tev gribēju atgādināt, ka kādreiz Ilmārs Šlāpins uzrakstīja varbūt vienu no saviem labākajiem brīnišķīgākajiem par ziņu. Par ziņu. Jā. Kuras galvenais saturs bija, ka citas ziņas, kā es ziņa par tālu nāvi, ne, nemēdz par būt. Par jebkuru nāvi. Nu, varbūt par viņam jebkuru. Viņam tur bija īsta ziņa ir ziņa par nāvi. Jā. Vispārējās nav nekāda ziņas. Nu, jā. Nu, par Šlāpinu tad jau. Nu, var arī par to otru. Par kuru? Nāvis ēnāri. Nāve ir nāves ēnā. Ā, tu neko neredzi, bet nē, tu nav neredzi, man ir viena acis, kā tos Tieši tā. Bet tad atgriežoties pie tā, kas visvairāk, ar ko mainās, par ko runā lielāko tiesu cilvēki. Un runā par kaut kādu tādu plūstošu matēriju, ko var saukt par baumām. Tikko mēs ieejam tajā matērijā, nekāda sarunas nav iespējams. Vai tu piekrīti tam? Nu, nē, es nepiekrītu. Labi. Kādas sarunas ir iespējams, runājot par baumām? Sarunas, kurās izgaismojas kaut kādas, kaut kas, kas varētu neizgaismoties, ja šīs sarunas nebūtu. Vispār man patīk sarunas no tā viedokļa, jebkuras, kurām ir, nu, šī specifiskā īpašība. Ja šīs sarunas nebūtu, tad kaut kā nebūtu. Un no otras puses sarunas, kuras nu, no šī kritērija varēja būt un varēja arī nebūt, ja, tādas nu, vai man tāda nenozīmē. Vai no šitās mūsu sarunas ir tādas, pateicoties, kurām kaut kas ir? Vai viņas vispār nav sarunas? Pavisam noteikti ir, bet viņām ir šis ir, drīzāk ir mazliet citā, es atvainojos pārprātīgo rūpību, ko es tagad teikšu, diskursā. Nu, aizviet to lūdzu ar kaut ko maigāku. Nu, labi. Nu, kā varētu aizvietot? Nu, proti, tās iet pa citu līniju, salīdzinoši ar to, par ko mēs visu laiku runājām. Proti, šīs sarunas ir vēlreiz un vēlreiz zināms, ja tā drīkst teikt, prāta stāvoklis. Prāta stāvoklis, kas cita starpā ir saistīts ar vīriešu draudzību. Klausies, par vīriešu draudzību mēs tad nonāksim. Es atceros savu laiku, tu man citēji Prustu un pat atsūtīja tādu fragmentiņu no Prusta, kurā no kura varēja secināt, ka nekādas sarunas pat ar visgudrākajiem draugiem, jā, un jā. Viņas tevi nespēja skart. Nē, bet tās nav sarunas, tās ir attiecības. Nu, no, drīzāk, bet, bet kā viņas vispār sarunās? Nu, lielā mērā. Salīdzinot ar to, ko jā. Var izdarīt nu, īsākais brīdis saskarsmē ar sievieti. Jā, jā. Proti, nekādas sarunas ar draugiem nevar izdarīt ar tevi to, ko visīsākais saskarsmē ar sievieti var ar tevi izdarīt. Un es toreiz pieņēmu, ka jā, nu, mums ir dažādas attieksmes pret sarunām un vispār pret šo praktiku. Pēc tam izrādījās, ka tu pakāpeniski pieņēmis, ka var arī sarunāties arī nu, citā režīmā. Bet vai tu vari atsaukt atmiņā, uz ko turās šāds
Prusta redzējums? Prusta redzējums turās uz... Nu, tur ir nepieciešams papildus, nu, zināms, fons, runājot par šo Prusta izteikumu. Un šis papildus fons ir par to, ka, lai mēs kaut ko vispār uzzinātu par to, kas notiek par patieso, ir kaut kam jānotiek ar mums tādam, kas tūlīt pat pārvērš par pagātni, un kas pēc tam kļūst mums par šīs patiesības atklāšanas nu, ceļu. Proti. Bet ar mums taču visu laiku kaut kas tāds notiek, kas kļūst par pagātni. Nē, bet tas nav viens un tas pats. Kaut kam jānotiek tādam, kurā tu esi ielicis, atvaidojis par šo. Bet mēs jau norunājam, ka kaut kādā, līdz kaut kādai vajadzībai mēs drīkstam runāt par dvēseli. Padrīkstam kaut kādus apstākļus? Tur, kur tu esi ielicis kaut kādas savas dvēseles kustības, piemēram, kaislību, piemēram, kur kaut kas ir noticis ar tevi. Okay. Un savukārt ar tiem draugiem, kā viņš saka runājot, nekas ar tevi nenotiek. Tu ne ar ko neriskē, tu esi ļoti omulīgā situācijā. Ja, nu, tā ir tāda patīkama laika pavadīšana. Bet tā taču ir, tie taču ir meli. Nu, Prusts melo ir un vispārinot savu salonu sarunu pieredzi. Jā, bet piemēram, nu, kaut vai atrodoties ar tevi, es jūtos diezgan komfortabli. Ne ar ko neriskē, lielākoties. Nu, vienīgais, nu, ka, nu, nē, patiesībā ne ar ko. Okay. Un līdz ar to, bet atrodoties ar sievieti, es riskēju ļoti daudz, bet tas ir specifiski, pieņemot, ja, ka ir šeit ir iesaistītas kaut kādas kaislības, kuras pēc definīcijas ir tev necaurredzamas. Ja viņas tev būtu caurredzamas, tad viņi nebūtu. No to es tagad no sevis pieliku, tas nav Prustam. Bet tad no tevis varētu pielikt mani četriem, kurus nosauc par brīnišķīgiem piemēriem, kas nojauca mūsu sarunu, varētu pielikt piekto, un tā ir, nu, Prusta tirona izpratni par sarunu, tā ir saruna ar sievieti. Nē. Kas ir īpašs žanrs. Viņš pavisam noteikti nerunā par sarunu, bet viņš runā par to, ka kādā veidā kaut kas, ja tā drīkst teikt, atceries, es toreiz rakstīju, es par to psihoterapeitiem Latvijā rakstīju tādu rakstu. Atceries, kāds nosaukums bija? Tur lejā kaut kas kustas, jā, tu esi jau trīsreiz, apakšā kaut kas uzstājis, mūsu sarunās, tu esi trīsreiz jau nu, tāpēc citēji. Tas tikai liecina, cik ārkārtīgi labi es atceros mūsu sarunu. Arī taisnība, jā, tas par to liecina. Un cik nozīmīgi tev ir šis nosaukums, ne, ko tu esi devis. Ne, man pašam šausmīgi patīk. Nu, lūk, un proti, tur, starp citu, es arī gribēju šodien parunāt, bet varbūt mums nebūs laika par Freidu. Par Freidu? Jā. A ko mēs varam par tevi parunāt par Freidu? Par specifiskām sarunām, kas notiek ar ārstu, psihoterapeitu vai psihoanalītiku. Man nav bijušas tādas. Nu, bet mēs varam konstruēt viņas. Tādas sarunas, kur ārsts provocē tevi stāstīt to, kas ar tevi nav bijis, bet kas kļūst par ietekmīgu ieroci, lai mainītu tavu dvēseles stāvokli. Tas ir pavisam dīvains gadījums, kas ļoti labi, manuprāt, raksturo, cik nozīmīgs ir sarunas fenomens. Jā, bet ko mēs varam par to? Nu, man nav tāda pieredze. Tev ir tāda pieredze runāt ar psihoterapeitu? Nē, man ir pieredze domāt par psihoanalītiķu un psihoterapeitu. Bet vai tad ar domāšanu tu tiec klāt šai īpašajai praksei terapeitiskai? Nē, es arī nemaz netaisos ar to nodarboties, godīgi sakot. Kāpēc tu ierosini tādu sarunu priekšmetu, ko tu vispār netaisies nodarboties? Vai tad mēs runājam par to, ko mēs taisamies nodarboties? Nē, nu pat, nu labi, nu tad, un ko, nu tad, gadienā... tu esi par to padomājis, un ko tu interesanties par to padomājis? Nē, man ir, piemēram, mēs varam runāt arī par šamaņiem, ja tu gribi. Vienā, tur vismaz man kaut mazākā, kaut kāda pieredzes atklāt. Vienā noteiktā tādā specifiskā veidā. Un tas ir raksturīgs dažādu zemju šamaņiem, nav svarīgi. Proti, viņu dziesmas, tās, kuri viss klausās. Vai arī, piemēram, kaut vai seans, ja tev būtu jāārstē tavu neauglību vai kaut kas tam līdzīgi. Ne, precīzāk, nu, ja tu būtu sieviete un tev būtu jāiet pēc augļa kaut kur, viņam būtu tam šamanim jāiet pēc augļa, kas... Pēc tās sievietes augļa. Tieši tā. Nu, lūk,
Tad, ļoti sarežģīta saruna situācija, es teiktu. Tu nu, varam izdomāt vienkāršāk. Nē, tev bet rīdien, iedomājies, tad sievietes neauglīgi atnākusi pēc augļa. Jā. Un šamanas dodās viņu meklēt sapņu pasaulē, dziedot dziesmu. Tā nav sapņu. Nu labi, gāru pasauli. Kā Nē. Tu sauc to pasauli, kur viņš viņu meklē to augļu? Ja tu gribi, augļu. Tā ir sarunas pasauli. À. Proti, viņš tavā priekšā... Proti, ne gāru, ne sapņu pasauli, no, bet sarunas pasauli. Pēc priekšmeta ir tā, kā tu sāki, gāru, sapņu un tam līdzīgi. Bet pēc tā, kas notiek šajā ārstēšanas brīdī vai kontakta brīdī, Jā. Tas ir stāsts par to, kā viņš dodas ceļā. Piedevām viņš dodas ceļā tā iziet uz Brijāna ielas, pēc tam aiziet līdz Valdemāra ielai. Un pakāpeniski kaut kas tur sāk tāds jocīgs notikt, ja? Mainīties, ja tur sāki. Pēkšņi parādīties pavisam tāda iela, kur ir nu, no pavisam citurienes, kurai tur nav jābūt. Pēc tam parādās kaut kādi pavisam ne tie cilvēki, kādiem tur vajadzētu būt, kas viņi pavisam izrādās nav cilvēki. Pēc tam jau parādās ar ragiem un tam līdzīgi. Proti, viņš pakāpeniski ved līdzi šajā teritorijā nu, to objektu, jo drīkst teikt. Jā, bet es teiktu, ka tā nav saruna. Tā ir runāšana. Un būršanās, bet tā nav saruna. Sarunā, manuprāt, ir nepieciešamība, lai vismaz divi tur iesaistās. Tu nevar viens runāt, otrs klausīties un saukt to pa sarunu. Nu, tu... Kur pretim tavs terapeutiskais šamaņu Lielā mērā, tad, kad tu runāji par Indijas sarunu, tu raksturoji tieši šādu situāciju. Nu, atvaino, viens Arjuna... Uz to pusi? Nē, uz to pusi. Viens Arjuna, kurš prasa, nu, vai dienīt, cik briesmīgi tūlī man jā, būs jānokā. Visi man, radinieki jānokā. Radinieki, jā, ko lai dara, vai. Jā, tā viņš saka. Un Krišņs saka, tu, vecais, tagad paklausies. Tagad paklausies, jā. Kā ir īsti. Kā ir, jā. Un plāja vaļā, jā, teiksim, nu, Un līdz ar to es nedomāju, ne, ja tu pats šo sarunu ja, pieļāvi. Ja es tev piekrītu. Es tev piekrītu, tai nozīmē, ka pietiek, ja viena no pusēm vismaz kaut kā. Nu, un šajā gadījumā sieviete ir pateikusi, ka viņai gribas bērnu. Jā. Vai Arjuna ir pažēlojies par to, ka viņam negribas visus savus radiniekus nogalināt Jā. Tuvākajā kaujā. Jā. Iespējams, ka tad ar to arī pietiek, lai izveidotos situāciju, kas ir tā kā starp šiem diviem vai diviem un plus. Man gribētos, lai tu man atlikušajās, es nezinu, 6,5 minūtēs pateiktu, tad kā tev šķiet ir iespējama saruna? nu, kā viņi ir iespējami? Jo es tev priekšu, kur es redzu grūtības. Jā. Lielāko tiesu cilvēki nesaprot, ko otrs saka. Jo domā ar šiem vārdiem, ar teikumiem pavisam kaut ko savu. Tu kaut ko man saki, un man būtu jāpārbauda, vai es pareizi tevi saprotu, lai es vispār nu, dzirdētu, ko tu man saki. Lielākai daļā saskarsmes un vārdapmaiņas gadījuma nav laika uzdot šādas precizējošas jautājumas. Līdz ar to viens otram runā garām kā divas lokomotīvas, kas brauc pa paralēliem. Tā ir, nu, manuprāt, standarta situācija, jo nevar ielīst otra galvā, nevar saprast, ko tas otrs ar šiem vārdiem domā. Saruna tādā nozīmē nav iespējama. Un tomēr reizēm viņa notiek. Kā tas tā var būt? Nu, ir atkal, es tev gribēju teikt, ka tu runā par kaut kādu vienu ļoti noteiktu sarunu. Un savukārt manā kaut kādā tādā, nu, ja tā drīkst profānajā attieksmē pret sarunu, Man šķiet, ka šī kaut vai sokratiskā saruna, par ko tu runāji, nav vienīgais veids, kā sarunai notikt. Es uzreiz tev piekrītu. Un, ja gadījumā mēs runājamies, tad šeit arī mūsu starpā ir bijuši ļoti daudz un dažādas sarunas. Sākot no joku dzīšanas līdz ekstenciāla krīžas. Jā, žēlošanās vai kaut kas tam līdzīgs. Un tomēr es viņus visus sauktu pa sarunām, nevis vienkārši teikt, ka lielākoties, nu, atsakot, ir bijuši tāda muļķošanās, un tikai pāris reizes lūk, tad gan ir bijuši pa īstam. Un, nu, piemēram, tu mēģi atgādināt, un es tev atgādināšu, Taisnība, tāpēc, ka tā tev ir, kā piemērs īstai mūsu sarunai, ir Ņujorkā kaut kādā 13. 14. Stāvā ar skatu uz upi, kur mēs runājām par valsti. Piedošana, tad mēs bijām sašņaukušies pirmkārt.
Otrakārt, mēs runājam apmēram 5 stundas un sakot abi vienu un to pašu visas tās 5 stundas. Un pavadījām aizraujoši, tā bija aizraujošākā saruna, kuras sausais atlikums bija tāds pats kāds sākumā. Jā, bet proti, 5 stundu laikā mēs nesolīti nepaspērām. Lūk, man pilnībā apmierina šāds stāvoklis. Tev arī negribas nekādu solīti spert. Nu, savā ziņā, ja mēs runājam par to... Un es atgādināšu, tātad saruna bija ne tik daudz par valsti, kā par likuma dabu. Jā, par likuma dabu. Tātad likums ir un ir nemainīgs, un es saku, likuma izdomā katru reizi maina pēc vajadzības. Jā. Šāds bija mūsu izaijas pozīcijas, un tāds bija mūsu beigu pozīcijas. Un dinamiskākā saruna notika 5 stundas nakts vidū. Jā. Nenīgais neviens neko, ne saprat, ne... Man lielā mērā... Muti toties bija sausa. Jā, lielā mērā tas bija tā, ka mēs nokavējām lidmašīnā. Nē, tas bija citreiz. Tā bija citreiz. Tad mēs runājām pavisam par citām lietām. Tieši tā. Bet tur bija arī Šmīts. Bet es tev gribēju teikt, ka lielā mērā šeit ir arī šī atšķirība, ja, kuru tu uzsvēri. Nu, tu esi džoisists, es esmu prustists, tu esi par tādu sarunu starp vīriešu sarunu, par, nu, vienalga par ko, bet tomēr, kurā kaut kas notiek. Un es esmu par tādu sarunu, kurā... Nu, viss paliek tā, kā ir bijis. Jā. Nu, man liekas, šīs dienas mūsu šī vakara saruna ir tuvāk tavam ideālam, nekā manam, jo apmēram tur, kur sākām, tur arī esam. Bet tas jau ir skaisti. Nu, jā, ir tajā arī kaut kāds skaistums. Man gribētos no savas puses piebilst. Es kaut kādu pat izdomājis tādu lozungu veidu vai nu, tādu uzsaukumu. Nē, nu var arī aizmirst, nav nekas. Jā, bet nu, es viņu neatceros precīzi, es viņu atceros aptuveni. Un īsumā ideja bija apmēram tāda, ka man saruna šķiet unikāla, cilvēkiem unikāla dzīves forma, kura nav nu, nekur citur atrodama, ne starp dieviem, ne starp skudrām. Ne starp šudrām, ne starp dieviem, ne starp izsaukušajiem gariem. Par šudrām es neko neteicu. Es pārteicos vienkārši. Bet starp cilvēkiem ir. Un šķiet, ka vēsturiski ir dažādi bijuši brīži, kuros sarunas kļūst par tādu daudzu cilvēku dzīvotu formu. Un tad atkal citi, kur tie ir tikai izņēmumi, galēji izņēmumi. Un ja es nu, tā kā sekoju tai intuīcijai un autoriem, kuri man šķiet svarīgi, kas ir izteikušies un rakstījuši un pētījuši sarunas, tajās situācijās, vēsturiskajās un geogrāfiskajās, kur sarunas kļūst par daudzu cilvēku uzturētu dzīves formu, tur kaut kas notiek pēc tam. Nu, kaut kādā dīvainā. Un tur patiešām šeit sarunas netiek saprast stingrā nozīmē tādā, kā ar kādu mēs iesākam, bet vienkārši, ka cilvēki sarunājās. Visdažādākajās formās. Ap to un tajās vietās un tajos laikos kaut kas piedzimst dīvainā veidā. Vismaz līdz šim Rietumeiropā, kur kaut kas ir piedzimst, tur vienmēr ir bijušas intensīvas sarunas pirms tam nelielā cilvēku lokā. Un man, nu, to es gribēju, ar to es gribēju kaut kādu, ar šādu uzsaukumu, ka sarunāties ir, tā ir unikāla cilvēka iespēja, ko vērts mēģināt izmantot, ja nu ir vēl laiks nāves ēnā. Nu, es to visiem un arī tev arī iesaku. Es tev atbildēšu ar... Tostu. No savas puses pat ne ar tostu, bet man kaut kas pretī jāpēc. Kādam tas šajā jāpēc? Nu, protams. Pēdējais vārds. Nu, protams, arī būs tas, kurš pateiks pēdējā vārds. Es tev gribēju atgādināt par brīnišķīgu Heinricha Bella stāstiņu. Nu, manuprāt, un bija rīts, un bija vakars, saucās tas stāsts. Un ir runa par Ziemassvētku vakaru, un ir runa par ģimeni, sievu un vīru, kuriem sen jau viss ir nobrucis, un viņi praktiski vairs nesarunājas vispār. Mm. Bet, nu, tā kā ir Ziemassvēki, un vajag taču, nu, kaut kā, nu, to atzīmēt,
Viņš nolēma, nu kaut kas jānopērk kādu dāvaniņu. Ja? Viņš nopērk dāvaniņu sievai. Nopērk dāvaniņu, bet mājās iet šausmīgi negribās. Viņš viņu ieliek stacijā vai kaut kur tajā bagāža glabātos kastītē un aiziet iedzert vai kaut ko, lai nebūtu jāiet mājās. Bet nu tuvojās tie 12 un jaungada nakts acīm redzot tomēr. Tuvojas tie 12, nu tagad viņš ņems to dāvanu un ies uz tām mājām. Aiziet līdz turienē, ja tur ir ciet aizvērts. Tas, nu, tā bagāža glabā. Tā bagāža glabā tur. Viņš aiziet mājās bez tās dāvanas. Un aiziet, un viņš skatās, viņam ir uzklātas tur kaut kāds viens kūkas gabals, un svecīte, un vīna glāze, un tajā istabā, kur ir sieva, ir tumšs. Es gribētu piebilst klusus absolūti, kapa klusums. Un viņš skatās uz to, ka viņam tā torte, te, viņš saka, tu zini, es tev nopirku dāvanu. Un pēkšņi viņam liekas, ka viņš dzird vārdu jā. Un pēc tam viņš stāsta, bet tā dāvana tur palika tur un tur. Un viņš tagad pavisam skaidri dzird vēlreiz vārdu jā. Es gribēju teikt, ka šeit, šajā klusajā, nu tā teikt, piemērā, nu klusais piemērs neskan labi, bet šajā aizkustinošajā piemērā, ir redzams, kādā veidā no nekā un klusuma šī nepieciešamība pieskārties ja, otram ar vārdu, rada kaut ko reālu, kā nebija, kamēr nebija šo vārdu. Skaisti tu esi. Nē, es par tevi.